man sievietei kā operatorei ir sevi ļoti jāpierāda ar darbiem. Es nevaru tā, un man ir forša tehnika. Es tur esmu izmācījusies, man tā neņems. Mani interesē tas dabiskais un tas dokumentālais un tas īstais. Jā, ir tādi video, kur tu montē un tu saproti, ka bāc, baigi patīk un ka tu uztver to emociju, kas nāk no tiem cilvēkiem, kurus tu esi safilmējis. Un ar visu to mūziku, tad iekšā tāds, man tāds nu, sprādzieniņi notiek tādi tā sajūta līmenī, kad nu, gribas kustēties līdzi un tu vienkārši tādā ātrumā to var samontēt, jo tev tas tik ļoti, ļoti patīk. Laime jau nav tas galamērķis, tā laime ir ceļš uz to mērķi. Tāpēc tas ir ļoti vērtīgi saprast, kad jābūt ir laimīgam un pateicīgam par to, ko tu dari šajā dienā. Jo tu nezini, kas notiks rīt, tu var rīt arī nebūt. Vienmēr taču ir kaut kas, par ko pateikties. Tu esi dzīvs, tu elpo. Labi, tev var nebūt kurps kājās, bet tev varbūt kaut kas cits ir. Patiesībā es esmu ļoti laimīga, kad esmu Latvijā un īpaši šeit Pāvilos tā. Es esmu dzīmusi un augusi šeit pie jūras. Un es meklēju visur to horizontu, to dabu, to jūru, to plašumu, jo tas man tika nomīrina, saliek vietās, nejās. Viss ir ok, tev ir sava bāze. Man ļoti patīk vasaras Pāvilostā un visvairāk tā smarža, jūras sāļums, smilts smarža, sūna, tā smarža, tās priedes, tas man ļoti, ļoti patīk. Mierina. Tā ir ļoti liela vērtība. Novērtēt to, kur tu esi un arī dot kaut ko tai vietai, kur tu esi. Nevis tikai ņemt un man visu vajag, bet arī dot. Lai tā apkārt tā vide, kurā tu esi, tu vari būt noderīgs un arī turpināt, lai būtu turpinājums.